Šis ir zvanu centrs Sonido. Tas ir sociālais uzņēmums, kas daļu peļņas novirza tālruņu līnijas parunāsim nodrošināšanai. Parunāsim strādā cilvēki ar īpašām vajadzībām, kas nevien prot, bet arī vēlas uzklausīt citus. Pēdējo gadu laikā uzņēmums saņēmis vairākus grantus attīstībai. Nauda izmantota atalgojumam un tehniskajiem līdzekļiem. Nopelnīt naudu, jā, tas ir labi, bet ja tu ar to naudu, kas tev ir, nevar neko vērtīgi izdarīt, tad, manuprāt, tam nav tāda ilgtermiņa mērķa. Sociālais uzņēmums Visi var par apgūto naudu izveidoja kokapstrādes darbnīca Siguldā, kas attīstījusies ļoti veiksmīgi. Šobrīd apsveram iespēju Valkas novadā attīstīt arī darbnīcu un paplašināt personu ar invaliditāti nodarbinātību. Un to ļoti iespējams, ka izdosies panākt, jo attīstības finanšu institūcija Altum šodien atklāja jaunu grantu programmu sociālajai uzņēmējdarbībai. Kopējais finansējums ir 7 miljoni eiro, un uzņēmēji varēs pretendēt uz 10 līdz pat 200 tūkstošiem eiro par projektu. Jau ir jau 4 pieteikumi, un mēs skatāmies, ka ir vairāki 10 arī jau interesenti, kuri jau pilda, to mēs redzam pēc mūsu IT sistēmas. Ja? Tā kā es domāju, sākums ir daudz sološi ar daudz zvaniem, ar interesi. Plānots, ka finansējumu varētu iegūt aptuveni 120 projekti. Eiropas Savienībā sociālajiem uzņēmumiem ir ļoti grūti piekļūt finansējumam, jo komercbankas nevienmēr dod kredītus, jo saskata mazu peļņu un citus riskus. Tāpēc šī papildu palīdzība tiek gaidīta. Visbiežāk tas ir jauna inventāra iegāde, kā arī tas ir atalgojuma jautājums. Es teiktu, ka šīs divas kategorijas ir vispopulārākās un arī visvajadzīgākās sociālajiem uzņēmumiem. Sociālā uzņēmuma statusu piešķir Labklājības ministrija. Lai pieteiktos Altum grantam, uzņēmumam ir jābūt vismaz 2 gadus vecam, un to var darīt arī tie, kas jau kādreiz saņēmuši atbalstu. Artūrs Olševskis, Edgars Bīte, Latvijas televīzija.